Sveicināti skatītāji! Šajā raidījumā stāstīsim. Valmierā svinīgi uzsākta divu zemes īres maksas daudzdzīvokļu namu būvniecība. Latvijas asociācijas balvu Latvijas labākais tirgotājs 2023 saņem tirdzniecības centrs Valita. Valmierā aizvadītas 30. Prezidenta balvas izcīņas sacensības viegletlētkā un aicinu pieteikt daļdārzus un sakoptākos īpašumus vides akcijā Tavs ieguldījums ainavā. Attīstoties uzņēmējdarbības videi, Valmierā ir nemainīgi augsts pieprasījums pēc pieejamiem kvalitatīviem un energoefektīviem dzīvojamajiem fondiem. Un nu pat uzsākta divu zemes maksas īres namu būvniecība. Zemes maksas īres namu programma Latvijā tiek īstenota pirmo reizi ar Finanšu institūcijas automatbalstu, un Valmiera ir pirmā pilsēta, kur uzsākt jauno zemes īres namu būvniecību. Tie atradīsies turpat blakus iepriekšējiem īres namiem, kas pirms pāris gadiem tika izbūvēti pie Matīša šosejas. Šis ir tomēr, es domāju, ļoti būtiska lieta, kas ir notikusi mūsu valstī, jo, ja mēs skatāmies, mēs šobrīd stāvam pie īres namiem, kas tika pabeigti 2018. Gadā, un tā bija pilnīgi tikai pašvaldības iniciatīva, kur mēs kopā ar pašvaldības kapitāla sabiedrību realizējām uz tirgus principiem, pierādot to, ka dzīvokļi ir nepieciešami, ja, un ka tas ir iespējams izdarīt reģionos. Tad, kad nodeva pirmos īres namus, tad viņi aizpildījās burtiski dažu mēnešu laikā, un tas piepildījums esošiem īres namiem turās 100% līdz šai pašai dienai. Iepriekšējos namus mēs būvējam tīri ar saviem līdzekļiem un piesaistot kredīt līdzekļus bez kādiem papildus valsts atbalstiem. Šajā programmā ir valsts atbalsts, bez kura mēs vienkārši pie esošajām būvniecības izmaksām šādu projektu nevarētu atļauties nemaz. Mājokļu trūkums reģionos ir liels, un tas apgrūtina uzņēmēju iespējas piesaistīt nepieciešamo darba spēku. Šis solis viennozīmīgi atvieglos situāciju, jo īres dzīvokļiem būs iespējams panākt labāku cenu, padarot tos pieejamākus iedzīvotājiem. Šeit ir fantastiski bērndārs, ļoti labi sakārtot skolu infrastruktūru. Lietas, ko var darīt ārpus darba, veiksmīgas un ļoti labas darba iespējas. Viena no Latvijas lielākajiem ražotājiem šeit ir atraduši savas mājvietas un pasaules investori, un arī nākamajos gados Valmiera kļūs arvien lielāks un lielāks ekonomiskas attīstības centrs visā Vidzemes reģionā. Un tā iztrūkstošā sadaļa ir šiem mājokļi, kur šiem speciālistiem, kas no reģiona varētu tad nākt un strādāt šajos uzņēmumos, lai viņiem būtu arī mūsdienīgi. Forši mājokļi, kuros dzīvot. Un nu, šis ir tas solis, kur Valmiera rāda priekšzīm visiem. Viennozīmīgi ir šāda veida programma ir nepieciešama, lai mēs veicinātu dzīvojamo fondu attīstību reģionos, jo nu, Rīgā, Pierīgā viss notiek, ja, bet reģionos mums ir jācīnās pa katru jaunu dzīvojamo fondu, un ja mēs gribam reģionus attīstīt, tad šī ir ļoti, ļoti nepieciešama lieta, un visu laiku mūsu uzņēmēji, protams, īpaši ražošanas uzņēmumu Valmierā jāsaka, ka ražošana mums ir pie galvenā prioritāte vienmēr ir bijusi, jo no kopējā radītās vērtības, tad ražošanas uzņēmumu praktiski ienes pusi nu, mūsu nova teritorijā. Ja? Un tāpēc būtiski mēs uzklausām ražotājus, un ražotāji vienmēr sūdzējušies par darba spēku trūkumu, un vienmēr saka, ka nu, radiet vietas, kur viņiem dzīvot, kas grib te atbraukt un strādāt pie mums. Jaunie īres nami būs pielāgoti ministru kabineta noteikumu prasībām un būs ar gandrīz nulles enerģijas patēriņu. Bet tas priekš mums nav nekas jauns. Arī esošie īres nami mums ir tādā pašā izpildījumā uzbūvēti, un tas ir arī viens no tiem magnētiem, kāpēc iedzīvot, kāpēc viņi mums ir aizpildīti 100% un kāpēc iedzīvotāji ir gatavi pat maksāt saucamās sākuma izsoles, lai iegūtu īres tiesības šajos īres namos, tāpēc, ka viņu ir ļoti energoefektīvi un komunālās izmaksas ziemā ir būtiski mazākas nekā pārējā pilsētā, un līdz ar to tur jau vientiem cilvēkiem veidojas izdevīgums. Jauno īres dzīvokļu būvniecību veic Siamonu, kas ir būvējis arī iepriekšējos īres namus Valmierā. Kopumā būs 120 dzīvokļi, katrā mājā būs pieejami 52 divistabu dzīvokļi, 58 trīsistabu dzīvokļi un 10 četristabu dzīvokļi. Šeit ir noteikumi, protams, ir bišķiņi ir ierobežojoši, ja, bet tur ir noteikts gan ienākuma līmenis, ja, bet viņi zemes cenas īres dzīvokļi, ja, kuri tā tad ir jābūt pieejamiem, nu, būs rinda. Būs jāpiesakās un, protams, jauni speciālisti, un kuri grib šeit dzīvot un veidot savu karjeru un strādāt un būt valmierieši. Paredzēts, ka iedzīvotāji varēs pieteikties īres tiesību rindā februārī, un ja viss noritēs kā plānots, pirmie īrnieki varēs sākt dzīvot jaunajos mājokļos jau 2025. Gada nogalē.
Nu pat apbalvoti Latvijas labākie tirgotāji, un to skaitā arī Valmieras tirdzniecības centrs Valleta. Nākamajā sižetā noskaidrosim vairāk par šo nomināciju un arī par izaicinājumiem, ar kādiem saskaras tirgotāji, lai noturētu augsto novērtējumu gadu no gada. Šogad Latvijas tirgotāja asociācijas konkursā Latvijas labākais tirgotājs tirdzniecības centrs Valleta saņēma galveno balvu. Nominācijām un balvām pretendēja vairāk nekā 600 objektu no visiem Latvijas novadiem. Esam priecīgi, ir pozitīvas emocijas par jebkuru pozitīvu novērtējumu un ir tāda ļoti laba sajūta par to, ka mūsu un galvenais jau Valletas veikalu ikdienā ieguldītais darbs pircēja apkalpošanā ir augstu novērtēts un tā ir tāda iedvesmojoša sajūta turpināt darīt uz priekšu. Tas ir ļoti būtiski, ka šādi ļoti labi tirgotāji šeit ir, kuri rūpējās arī par to, lai klienti būtu apmierināti par pašu par ļoti plašu dažādu preču klāstu, jā, un prieks, kad arī tiek atzīti valstiskā mērogā un tā tomēr ir ļoti nopietna un tomēr sīva konkurence arī, jā, un tas jau, kad jau šis labākais tituls tiek iegūts jau atkārtot, jā, liecina par to, ka, nu, šis pakalpojums sniedzējs strādā ļoti labi. Kā norāda Latvijas tirgotāju asociācijas prezidents, Valleta izcēlusies ar to, ka korekti pārveidojas seno ēku, cenšoties to modernizēt atbilstoši tehniskajām iespējām, kas tur ir, jo ēku nevarēja būtiski pārbūvēt. Tas, ka ir sabalansēts preču klāsts, ir labi piesaistīti turisti. Tad, kad vēl bija vairāk turisti, arī šobrīd rūpējas par to, lai uzturētu pietiekoši plašu sortimentu un tām cenām, kas ir atbilstoši iedzīvotāju pirktspēju, iedzīvotāju vēlmēm. Nu, protams, arī sociāla atbildība, jo viņš ir labs darba devējs un arī atbildīgs par nozares jautājumiem. Pateicoties arī Valletas ieguldījumam, asociācija pagājušajā gadā Amerikā tika atzīta par labāko pasaulē mazā biznesa asociāciju, kas mums ir liels prieks. Lai tirdzniecības centrs gadu no gadu uzturētu augstu novērtējumu un nezaudētu kvalitāti, tas prasa daudz darbu un aizrautības. Ir jāpatīk tam, ko tu dari, un tas, ko tu dari, ir jādara ar ļoti labām sajūtām. Ja nopietnāk, tad nekas jebkurā biznesā nevar notikt bez pircēja. Un mums ir ļoti daudz priekšrocību, lai pircējs būtu. Mēs ļoti lepojamies ar starptautiski atpazīstam zīmolu veikaliem. Mēs lepojamies ar Latvijā iecienītu zīmolu veikaliem, Latvijas zīmoliem, sevi pierādījušiem reģionu uzņēmējiem, kas par pieņemamu cenu piedāvā reģionu iedzīvotāju prasībām atbilstošu preci. Mūsu būtiska priekšrocība ir Valmieras infrastruktūra un pilsētas rūpnieciskā attīstība. Pircējs ir tas, kas liek strādāt, jo, ja tu nestrādās, tad tu vairāk nebūs interesants ne pircējam, ne tirgotājiem. Valleta ir neatsverams ieguldījums arī vietējā turisma attīstībā. Pēc pircēja dalības akcijās šeit iepērks ne tikai iedzīvotāji no visa reģiona, bet arī kaimiņi no Igaunijas. Tāpat kā jebkuram ziemeļu un austrumu vidzemes iedzīvotājiem, arī pierobežā dzīvojošiem igauņiem, Valmiera ir tuvāk un ātrāk sasniedzama nekā jebkurš tirdzniecības centrs citviet. Iepērkoties šeit, iespējams ietaupīt ne tikai tātad laiku, bet arī degvielai nepieciešamos līdzekļus un par vienu to pašu iztērēto iegādāties vairāk. Vietējā turisma veicināšana, es domāju, ka šeit ir appusēji ieguvumi un noteikti no tā iegūst arī pārējie Valmieras uzņēmēji, kultūras atpūtas ēdinātāji un otrādi atbraucot uz Valmieru, noteikti Valletai nevar paiet garām. Kā jau jebkurš tirgotājs var saskarties ar dažādiem izaicinājumiem, ko radījusi cenu inflācija un COVID-19 pandēmijas laiks. Iedzīvotāju skaita samazināšanās var nozīmēt arī pirkumu skaita, apgrozījumu un ieņēmumu samazināšanos. Apgrozījumu var veicināt iepirkšanās turisms no kaimiņu valstīm, Valmieras gadījumā no Igaunijas,
Un šeit līdz ar to būtu vajadzīga arī valsts iesaistīšanās, organizējot marketinga aktivitātes, kas aicinā igauņus piedzīvot Latvijas dabu, arī tradīcijas un arī ražojumus. Pašlaik arī darba spēka izmaksas ir ļoti augsts. Augsts ir arī citu resursu izmaksas. Tirgotājiem noteikti ir jādomā par to, kā pārvaldīt savu uzņēmumu, lai piedāvātu produktus, kur cenas ir pieejamākas, nezaudējot kvalitāti. Ja konkrētāk par valetu, tad šobrīd, lai konkurētu gan savstarpēji, gan ar tirdzniecību internetā, tirgotāji pieprasa arvien plašākas tirdzniecības telpas. Un mēs neesam bez izmēra, objekts nav bez izmēra, un līdz ar to mums ir jādomā, kā piedāvāt pēc iespējas plašākas tirdzniecības vietas, tāpat laikā saglabājot piedāvājumu dažādību. Tirdzniecības centra valeta attīstība un izaugsme ir vērsta uz pircēju vajadzībām un pieprasījuma tendencēm. Līdz ar to domājams, ka vēl šogad var gaidīt pārmaiņas, lai iegūtu paplašinātas telpas un jaunas veikalus. Pirms dodamies reklāmas pauzē, vēl dažas ziņas īsumā. Valmieras novada pašvaldība izsludina otro uzsākumu projektu konkursam uzņēmējdarbības atbalsts emigrantiem Valmieras novadā. Aicinām potenciālos atbalsta saņēmējus līdz 31. jūlijam aizpildīt pieteikumu Valmieras novada tīmekļa vietnē. Konkurss tiek īstenots piešķirot finansējumu biznesa uzsākšanai ar emigrantu uzņēmumiem, jeb tiem, kuri atgriezušies uz dzīvi Latvijā un vēlas uzsākt uzņēmējdarbību. Konkursa mērķis ir veicināt Latvijas iedzīvotāju emigrāciju un piesaistīt Valmieras novadam cilvēkus, kuri vēlas atgriezties vai nesen atgriezušies no ārzemēm uz dzīvi Valmieras novadā. Valsts asins donoru centrs organizē izbraukumu uz Valmieru, aicinot iedzīvotāju ziedot asinis Valmieras kultūras centrā. Asinis var ziedot 15. jūlijā no 10:00 līdz 1:00. Lai ziedot asinis, līdziņem derīgu pasi, EID karti vai jebkuru citu personas apliecinošu dokumentu, kas satur sekojošu informāciju – personas kodu, vārdu, uzvārdu, foto un bankas konta numuru. Ja esi vecumā no 18 līdz 65 gadiem, sver ne mazāk par 50 kg, dienā pirms asins nodošanas neesi lietojis alkoholu, esi paēdis, izgulējies, atpūties, jūties labi, esi vesels un pēdējā laikā neesi slimojis, kā arī esi lietojis veselīgu uzturu un daudz šķidrumu, vari kļūt par asins donoru un palīdzēt nelaimē nonākušajiem. Bet tagad gan dosimies reklāmas pauzē un pēc tās noskaidrosim, kā noritēja jubilejas 30. Prezidenta balvas izcīņas sacensības vieglatlētikā un jau trešo gadu aicina pieteikt savus daļdārzus un sakoptākos īpašumus vidus akcijai Tavs ieguldījums ainavā. Nu pat aizvadītas jau 30. Prezidenta balvas izcīņas sacensības vieglatlētikā. Laika gaitā ir bijuši dažādi sacensību formāti no novada cīņām līdz Baltijas valsts savstarpējai sacensībai. Un arī nākamgad plānots, ka šī sacensības atgriezīsies ar vienu jaunā veidolā. Kāds tas būs un ko par šīm sacensībām saka paši sportisti, uzzināsim turpinājumā. Valsts prezidenta balvas izcīņa vieglatlētikā, ja sacensības ir sen pagātne. Valmieras sporta skolas direktora Līga Dzen, kur pati ir iesaistījusies sacensību rīkošanā, neslēpj. Fakts, ka sacensībām dots prezidenta vārds, uzliek papildus pienākumus. Sacensībām tika dots valsts prezidenta vārds, tad arī šie sacensību organizatoriem tas uzlika papildus tādu slogu un atbildību, lai tiešām šīs sacensības arī būtu noorganizētas augstā līmenī. Tika sauktas dažādas sapulces, rīkotas sanāksmes, tika sadalīti pienākumi, un tiešām šīs sacensības arī pirmajos gados bija ļoti lieli vieglatlētikas svētki. Tika organizētas skaistas atklāšanas parādes, speciāli šim pasākumam rīkotas, tika vienmēr arī iedegta sacensību lāpa, pacelt sacensību karoks, un tie izvērtās par plašiem vieglatlētikas svētkiem, kuriem ļoti gatavojās Latvijas sportisti, un arī visi iedzīvotāji gaidīja šo pasākumu katru gadu ar nepacietību. Pirmos 20 gadus sacensību formāts paredzēja, ka savā starpā sacenšās Latvijas vēsturiskie novadi – Vidzem, Zemgala, Kurzem, Latgala un Rīga. Taču laikam ejot, sacensības zaudēja savu intrigu, jo kopietējumā vienmēr triumfēja Rīgas komanda. Pēc 20 gadu jubilejas sacensībām tika nolēmts pacelt šo sacensību sportisko līmeni un šīs sacensības
organizēt nevis vairs starp Latvijas novadiem, jo visus šos 20 gadus sacensības izvērtās tā, kad vienmēr uzvarēja Rīgas komanda. Un nebija vairs šīm sacensībām tāda sacensība intriga. Tikai vienu reizi Vidzemes komandai nedaudz izdevās parādīt zobus gandrīz vai un uzvarēt Rīgas komandu. Tā kā sacensības zaudēja savu intrigu, tad nolēma šīs sacensības rīkot citā līmenī, sportiski augstākā līmenī. Nākamos 10 gadus savā starpā sacentās Baltijas valstu komandas. Taču pēc šī gada sacensībām rīkotājiem ir plāns mainīt sacensību formātu. Plānots, ka sacensības es nebūs divas dienas, bet viena. Prezidenta balva, jā, varētu būt bronzas līmenis, kas būtu mums divas sacensības tāda līmeņa Latvijā. Igaunijā jau ir tādas divas sacensības, Lietuvā pagaidām nav, bet šodien mums bija pārunas ar viņiem, viņi arī plāno. Iespējams, ka kādu bronzas līmeni taisīt tā, lai mūsu sportistiem tiešām būtu iespēja cīnīties par rangu punktiem. Paši sportisti atzīst, ka vienmēr ar prieku izmanto iespēju piedalīties prestižākajās vieglatlētikas sacensībās Latvijā. Arī plānotās sacensību formāta izmaiņas tiek vērtētas pozitīvi. Tas liek cerēt, šāda ranga sacensībās parādīsies arvien spēcīgāki konkurenti. Kaut kādā veidā žēl, ka vairs nebūs, bet es dzirdēju, ka būs cita formāta sacensības, kas varbūt tās būs lielākas. Un varbūt tās tomēr tas apvilks visus Latvijas skrējus kopā uz vienu bronzas leiblu, kas droši vien būtu tā kā priekš Latvijas varbūt tās pat labāk, tāpēc ka šeit mēs varam izvēlēties tikai divus labākos, pārējie, kas varbūt tās ir diezgan tuvu, viņi paliek mājās. Ja tur būs iespēja visdrīzāk ar kaut kādu rezultātu tikt iekšā tajā skrējienā un cīnīties par labākajiem laikiem personīgiem rekordiem, kas noteikti palīdzēs augšanai, skriešanai kā tādai. Savukārt vieglatlēta Kristīna Ležēvica, kur studē ASV, norāda, ka viņa no pirmā pārstāva no savas ģimenes, kur piedalās šajās sacensībās. Man ir diezgan liela loma šīm sacensībām, jo, kā es jau teicu, vairākas reizes man prieks uzvēt Latvijas formu vienmēr, un es zinu, ka mana mamma arī startēja, tā kā tā ir mūsu tā kā ģimenes tradīcija jau, un es izbaudu katru gadu, un noteikti pietrūkst. Vieglatlētiem priekšā 4 gadus svarīgākās sacensības – Olimpiskās spēles Parīzē, uz kurām katrs dosies ar saviem mērķiem un cerībām par vēlamajiem rezultātiem. Jau trešo reizi ik viens var pieteikt savu daļdārzu vai sakoptāko īpašumu Valmieras novada rīkotajā vidus akcijā Tavs ieguldījums ainavā. Bet par to, kas, kur un kā, skatīsimies turpinājumā. Lai Valmieras novada iedzīvotāji un uzņēmēji varētu lepoties ar paveikto savās ēru teritorijās, nu pat ir sākusies pieteikšanās akcijai Tavs ieguldījums ainavā. Ik viens ir aicināts iesūtīt fotogrāfijas 8 dažādās kategorijās, aizpildot pieteikumu veidlapu, kas atrodama Valmieras novada tīmekļu vietnē. Pieteikumus gaidām līdz 10. augustam, tātad apaļu mēnesi, kura laikā noteikti var nofotografēt ļoti daudz skaistas bildes ar skaistiem dārziem, skaistiem ziediem, skaistiem balkoniem. Nu, visu ko, skaistām lauku viensētām un daļdārziem. Tur var katrai skaistajai vietiņai var atrast kādu kategoriju. Tāpat iedzīvotāji tiek aicināti pieteikt arī publiskās infrastruktūras objektus, un dalībai akcijā var pieteikt ne tikai savu īpašumu, bet arī sev zināmu citu īpašumu. Galvenais nevajadzētu tā, lai pats saimnieks par to nezinātu. Tātad noteikti saskaņojam šo pieteikumu, lai tiešām piekrīt. Mēs redzējām jau pagājušajā gadā, ka atsaucība kļuva lielāka. Pagājušajā gadā bija ap 40 pieteikumu no dažādām novada vietām. No citu pagastu vairāk, no citu mazāk. Un šogad mēs arī gaidām vismaz tikpat daudz un arī īpaši tos pagastus varbūt vai pilsētas, kas bija mazāk aktīvi. Jo pieredze rāda, ka cilvēki, kas piedalās, un pēc tam pagājušajā gadā arī mums bija ļoti skaista ekskursija un bija skaists noslēguma pasākums rudenī. Un es nedzirdēju nevienu, kurš būtu sarūktināts, ka ir šajā akcijā piedalījies. Akcijas noslēgumā saņemtās fotogrāfijas tiks apkopotas un publicētas Valmieras novada mājaslapā. Lai ne tikai jūs kaimiņi redzētu jūs skaistos dārzus, bet arī teiksim tā, visu Latviju to var redzēt, jā, un arī ārzemēs, protams, jo
Es zinu, ka arī apkārtējos dažos novados līdzīgas akcijas vai konkursi tiek organizēti, un tad mēs vienmēr priecājamies paskatīties, kas ir citur, un arī es zinu, ka citi skatās, kas skaisti ir pie mums. Devāmies arī ciemos pie Gintas un Alda Dekmejeriem, kuri vairākus gadus ir rūpējušies par savu dārzu un bijuši vienu no pagājušā gada akcijas dalībniekiem. Mēs darām to, kas mums patīk, kas ir sirdslieta, vairāk vai mazāk. Jo mēs radām tādu vidi, kas tiešām, kurā mēs jūtamies labi. Tā nu iznāca, ka mūsu meita pieteica mūsu konkursam. Jo viņa arī tāpat tās redz, ko mēs darām un kā mēs te rūpējamies un kā mēs braucam apkārt. Un tāpat tās gūstam pieredzi arī, teiksim, no citiem dārziem. Un tādā veidā arī viņa mūs pieteica, lai mēs arī būtu no tā kādu baudījumu piesakot mūs. Jā, piebilst, ka šī gada akcijā nevar piedalīties iepriekšējo divu gadu dalībnieki. Tā arī tikam izvirzīti. Nākošos divus gadus, kādus, protams, mēs nepiedalāmies, jo esam jau vieni no labākajiem bijuši. Tad savu darbu turpinam. Kas jau iesākts jau gadu gadiem, protams, ir jau savas rūpes pa visu to un savi mīnusi un plusi, bet jācīnās, lai pēc diviem gadiem varētu piedalīties atkal. Kā norāda Ginta, akcijas laikā var iepazīties ar jauniem puķu entuziastiem, tādējādi papildinot savas dārzus ar jaunām idejām. Tāpat arī esam pie viņiem bijusi ciemojušies gan Matīša pusē, gan Masalacā, un arī tur es ieraugu tādu augu, ko tāds man nav. Un tāds arī būs manā dārzā, un tāda arī manā dārzā, ko es ieraudzīšu kaut kur citur. Protams, atrodot viņam atkal vietu, jo to nav vienkārši izvēlēties šiem augiem vietu. Un tad, kad es viņu iestādu, jā, tieši tajā vietā viņš arī iedarās. Un tā ir tā lielākā tā bauda, ka tu redzi, ka viņam tur ir labi un viņš aug un viss notiek. Protams, arī dalāmies ar stādiem, ar visiem, ar ko mēs esam... sapazinušies un apskatījuši viņiem no mums, mēs no viņiem. Tā notiek tā sadarbība. Akcijas dalībnieki, līdzīgi kā iepriekšējā gadā augustā, varēs doties ekskursijā pa Vidzemes dārziem, lai iegūtu iedvesmu, papildinātu zināšanas un dalītos pieredzi ar citiem. Savukārt rudenī būs dalībnieku apbalvošanas pasākums un izglītojošas lekcijas. Raidījuma noslēgumā vēl par svētkiem nākšanos, kuras varēs apmeklēt brīvdienās. Ar bagātīgu programmu no šodienas līdz svētdienai apmeklētājus aicina Naukšēnu pagasta svētki. Aktīvas, radošas, lustīgas, izzinošas, skaistas un skanīgas norises priecēs lielus un mazus svētku svinētājus. Svētki sākas šodien ar autoorientēšanās sacensību un turpināsies sestdien un svētdien ar futbola turnīru, aktivitātēm bērniem un jampadraci Naukšēnu muižas teritorijā. Būs tirdziņš, radošās darbnīcas, izjādes ar zirgiem. Muižas estrādē būs amatieru kolektīvu koncerts, Rūjas upē, Peldamrīku parāde un, protams, balle. Lai lustīgu svinēšanu un būšanu Valmieras novadā!